Re, viss ēters ir te! Bet un tāpat atpakaļ Latvijā un par medijiem runāsim, par sabiedriskajiem. Vairāk nekā pirms 10 gadiem intensīvi apspriesta, uz kādu laiku atlikta, tad atkal aktualizēta, ideja par sabiedrisko mediju apvienošanu ieguvusi taustāmākas aprises. Pērn izveidotā sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome aicina Latvijas Radio un Latvijas Televīziju apvienot 2024. Gadā. Kā tiktu veidots vienotā mediju finansējums un kuri organizatoriskie jautājumi par jaunas ēkas būvēšanu vai esošo telpu saglabāšanu pagaidām ir viss neskaidrākie. Par to tādēļ mēs jautāsim SEVLP vadītājiem Jānim Siksnim. Labrīt! Labrīt! Labrīt. 24. Gads. Konkrēts termiņš iezīmējies, droši vien, ka gribētos vecāt, vai vēlmes var sakrist ar iespējām, ja mēs skatāmies pret tiem 24. Gadam, kā nu, to pašu laiku izvirzīto mērķu termiņu sabiedrisko mediju apvienošanai. Jā, mēs domājam, ka tas ir pilnīgi reāls mērķis, bet, protams, atkarīgs no tā, kā notiks turpmākā lēmuma pieņemšana. Mēs esam tātad izdarījuši sev uzticēto uzdevumu pusgada laikā nākt ar koncepcijām, divām, tātad kā būtu jānotiek ap mediju apvienošanai, kā būtu jāmainās finansējuma modelim, lai to padarītu neatkarīgāk prognozējumu. Esam iesnieguši Saeimā. Jau rīt mēs esam uzaicināti uz pirmo tikšanos ar atbildīgo cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisiju. Nu, tad arī skatīsimies, kāds būs deputātu noskaņojums, vairāk atbalstošs vai piesardzīgs. Mēs esam koncepcijās ierakstījuši, ka būtu loģiski, ka šī Saeima, kas ir ļoti daudz izdarījusi sabiedrisko mediju un vispār mediju lietās, tā skaitā pieņemot jauno likumu, izveidojot padomi, arī uzdodot faktiski šos uzdevumus, jā, divus, ka arī šī Saeimas laikā tiktu pieņemti gala lēmumi, tas ir nu, tātad līdz šā gada oktobrim vismaz, bet jau ātrāk, jau labāk, un ja tas tā notiek, tad 24. Gada janvāris būtu tas, kad tiek notiek juridiski abu mediju apvienošana, tiek izdarītas nākamā gada laikā virknē juridisku procedūru, un arī tātad 5 gadu laikā, kas bija likumā noteiktais laiks, stājas spēkā jaunais finansēšanas modelis. Tā kā šobrīd, nu, parastais teiciens par bumbu, tātad tajā pusē, ja, politikas lēmuma pieņēmē pusē. Bet būtiskais jautājums, protams, ir, ko no tā visa iegūs skatītājs un klausītājs? Kāds labums būs Latvijas cilvēkiem no tā, kā apvienos sabiedriskos medijas? Vienkāršākā atbilde ir mainījies ļoti tas veids, kā mēs patērējam medijus. Radio un televīzija, protams, nekur nav pazudusi, un viens no apvienošanas mērķiem ir saglabāt vadošās pozīcijas, kādas šobrīd ir gan radio, gan televīzijas tirgu sabiedriskiem medijiem, bet pēdējos gados arvien vairāk cilvēku, nu jau man liekas, gandrīz visi, lieto saturu internetā. To mēs redzam, kā ir izaudzis pēdējo pāris gadu laikā vienotā portāla LSM auditorijas skaits, bet šajā ziņā varētu darīt daudz vairāk, un ir dažas konkrētas auditorijas grupas, kur ir, varētu teikt, tā problemātiski, un viena no tādām ir bērni un jaunieši. Un šeit mēs redzam, ka iepriekšējo 10 gadu laikā vai pat vairāk faktiski ļoti daudz no šīs auditorijas ir zaudēts pēdējos gados. Ir darīts, lai to auditoriju atkal sāktu uzrunāt, bet mēs redzam arī salīdzinot kaut vai ar kaimiņu valstīm, ar Lietuvu, ar Igauniju, ka šis ir viens no auditorijas grupa, kur sabiedriskajai medijas sasniedz mazāk. Un tas ir ļoti nu, bīstam, pat varētu teikt, domājot par nākotni, par nākamajām paudzēm. Tā konsolidācija var palīdzēt izaugt. Jā, tas ir tikai viens no piemēriem, bet arī citas auditorijas grupas jaunie satura formāti, lielākoties digitāli, kas prasa tehnoloģiskus ieguldījumus. Tas viss būtu tomēr efektīvāk, racionālāk, ja ir viens uzņēmums, ja var pieņemt ātrāk lēmumus. Šobrīd, teiksim, tā paša LSM pārvaldība attīstībā bieži viena lietas notiek lēnāk vai sarežģītāk, tādēļ, ka ir divas juridiskās personas, divas valdes, sarežģīts lēmuma process. Nu, šis ir viens no piemēriem. Ar cilvēdzēm viena lietas sarga, tas viss notika tādāk. Jā, nav runa par to, ka, teiksim, televīzijas sižetam noņem bildi un to pašu laiž par radio. Nē, absolūti nē. Tas bija viens no mūsu pašiem pirmajiem vispār uzstādījumiem, ka mēs saglabājam tādēļ arī sākotnēji pirmajā posmā ar 24. Gada janvāri mēs redzam, ka šī apvienošana ir vairāk tāda juridiskā, administratīva, tiek izveidot viena valde, kurai būtībā tiek uzdots no SEVLP puses noteiktos termiņos nākt ar jau konkrētāku plānu, jā, kā tiek veidotas kopīgās redakcijas, piemēram, tā pati bērnu un jauniešu satura redakcija varētu būt viena no pirmajām, kas varētu būt kopīga. Un tad arī virkni citu, ir ļoti daudz vēl citu lietu, kā tur algu sistēmas jāsalāgo, vēl daudz kas cits. Kā to vietu, jumtu
saucamo vienu māju. Fizisko. Fizisko, jā. Jā, mēs piedāvājām četrus variantus, apskatījām, diezgan smalki analizējām četrus iespējamos variantus. Viens bija, ka paliek esošajās mājās, otrais, ka būvē jaunu māju, trešais, ka visi pārceļās uz šejieni, un ceturtais tāds ļoti, ļoti smalkais, ka tiek būvēta gan jauna ēka, gan paliek doma laukums. Un tomēr izvērtējot visus gan finansiālos, gan arī nu, galvenokārt jau šo satura veidošanas sinerģijas, ja, tātad, ka tomēr vislabākā sadarbība būs tad, ja būs viena jumta, un tad tomēr racionālākais un labākais modelis ir, ka tā ir viena jauna ēka, kur tu vari jau no paša sākuma jau saplānot, uzcelt tā, kā tas tiešām ir vajadzīgs, tad arī notiek visa apsaimniekošana racionālāk, ja, un arī tās izmaksas ir samērojamas ar pārējo, un, ja tiek būvēta jauna ēka, tad arī var šīs esošās ja, vai pārdot vai izmantot citiem mērķiem, respektīvi arī kādu naudu dabūt atpakaļ. No kolēģiem Latvijas radio līdz šim publiskajā telpā ir izskanējusi krietni liela pretestība. Jā, tiešām, ne, es neesmu manīs. Es gan esmu pamanījusi. Mēs tādēļ arī no paša sākuma veidojām darba grupas, kas bija par trījiem galvenajiem blokiem, bija par juridisko pārvaldību, par satura ražošanu, arī par infrastruktūru, nu, būtībā par šo ēkas jautājumu. Nu, es gan gribētu teikt, ka jā, noteikti, ka no televīzijas kolēģiem tas atbalsts jaunajai ēkai un aiziešanai no vecajām noteikti bija lielāks. Tur es, protams, tas tā ir, bet noteikti arī radio bija tā, ka ļoti daudzi teica, ka iebūt iespēja veidot jaunu ēku, jaunu radio, ja, nu, saglabājot, protams, labākās tradīcijas, tad tas būtu tas, ko viņi gribētu. Līdz ar to es gan šobrīd nevarētu teikt, ka ir kāda milzīga pretestība. Šobrīd ir jau tāds skaidrs redzējums, kur tā ēka varētu atrasties, un galvenais, cik tā izmaksātu, jo skaidrs, ka izmaksas būs lielas. Izmaksas, jebkurā gadījumā ir lielas, diemžēl pa šiem gadiem ir tik daudz iekavēts arī esošās mājas. Ir tādas, ka, un tas bija arī viens no argumentiem, kad mēs beigās nosvērāmies par šo jauno ēku, ka patiesībā paskatoties izmaksas un darbības, kas būtu nepieciešams, lai kaut vai kārtīgi beidzot savest kārtībā esošās, daudz neatšķirās tās izmaksas tiešām. Un nu, par atrašanās vietu es negribētu teikt nevienu konkrētu variantu. Nu, ir skaidrs tas, ka tam vajadzētu būt 3 km radiusā ap Vecrīgu, ap Doma laukumu, nu, tā, lai no medijas fiziski pārāk tālu no notikuma epicentra. Varianti, saprot, ir dažādi. Nu, tas tad būtu droši vien nākamais jau detalizācijas posms, kad to sīkāk izpētīt. Vispēcot, arī par finansēm runājot, jau pieminējot, ka ir jāmainās arī šim modelim, kādā veidā tas nodrošina sabiedrisko mediju neatkarību. Un, nu jā, vai te var kaut ko paņemt no kaimiņa piemēra? Es saprotu, Lietuvā tur ir piesaisti noteiktiem nodokļiem vai... Nu, lai tas nebūtu no gadu uz gadu ikreiz konkrētas budžeta plānošanas un konkrētas koalīcijas iegribu jautājums. Tieši tā arī ir. Mēs beigās arī paņēmām būtībā to kaimiņu Lietuvā ļoti labi strādājošo modeli. Mums atkal koncepcijā ir sīkāk aprakstīt 3 modeļi, tur arī vēl ir plašāka, jebkurš var iepazīties ar plašāku starptautisko pieredzi, kā šīs lietas tiek risinātas, bet mums būtībā ir jā, Lietuvas modelis, noteikta daļa no iedzīvotā ienākuma nodokļu ieņēmumiem un no akcijas nodokļu ieņēmumiem. Sacīt, Latvijā līdzīgi darbojās Valsts kultūra kapitāla fonds, tiek atkal tā finansēts, un šis tiešām nodrošina to, ka ir skaidri noteikumi, kā finansējums tiek piešķirts, pats mēdījis pirmkārt jau var laikus prognozēt, jo skatoties, kādi ir bijuši ieņēmumi no nodokļiem 2 gadus iepriekš, medijas jau zina, ar ko rēķināties. Otrs, šis ir tomēr solidāri ar kopējo valsts attīstību, ka tajos brīžos, kad viss iet uz augšu, ekonomika attīstās, tad visiem ir labie laiki, kad tas tā nav, tad visi arī netik labi. Un beidzot, es domāju, ka tas arī ļoti nopietni palielina tādu no savstarpējo piederību vai savstarpējo tad sadarbības sajūtu starp pašu mediju un sabiedrību, ka sabiedrība skaidri zina, ka no šiem nodokļiem daļa aiziet sabiedriskiem medijiem. Tātad es piedalos ar skaidru summu, un arī pašam mēdījām ir noteikti, es domāju, ka lielāka atbildības sajūta savu skatītāju auditorijas priekšā. Palielina arī tādu drošības sajūtu pret to, ka politiskā ietekmē. Nē, nu, tieši tā, nu, tas es domāju, ka ir vienmēr tāds, gan arī katru gadu šī tādā, nu, neteiksim, tirgošanās, bet diskusijas par to, vai tiks piešķirts tur nepieciešamais vai nē, un tad tā ir tāda politiskā vienošanās. Katrai koalīcijai vienmēr ir savas prioritātes, dažiem ir tas sabiedriskais medijas augstāk, dažiem netika augsti. Nu, tas, diemžēl, gremdē visu, nu, tā atstāja negatīvu iespaidu uz visu šo nozaru.